Labrīt, 7.00 no jau ir, un starp mākoņiem dažviet pavīd saule Latvijā, bet kā redzams, lietus mākoņi dažviet dienas gaitā tomēr no jauna parādīsies, un arī šobrīd pārsvarā valsts austrumos Sēlijā dažviet Latgalē un Vidzemē mazliet līst. Un gaisa temperatūra, ja šobrīd valstī ir pārsvarā 4-7 grādu robežās pēcpusdienā kļūst siltāks, Kurzemē un valsts vidienē 9-11 grādi, austrumos 12, vietām 13 grādus silts un pūtīs lēns vējš. Rīgā arī brīžiem neliels lietus uz dienas gaitā iespējams, bet parādīsies arī saule mākoņi gan diezgan daudz un temperatūra galvaspilsētā sasniegs plus 11 grādus. Dažās turpmākajās dienās nokrišņi būs arvien mazāk, mākoņi arī izklīdīs biežāk, saules būs vairāk un gaisa temperatūra naktīs plus 1, plus 6 grādu robežās. Dienās pārsvarā 11-16 grādi, bet Rīgas līča piekrastē Kurzemē līdz ar ziemeļu un ziemeļaustrumu vējiem būs vēsāks temperatūra pastu.